Sveicināti! Mani sauc Alfons Trīcvaidziņš. Nē, tas esmu es, kuru sauc Alfons Trīcvaidziņš. Trīcvaidziņš. Es esmu tikpat vecs kā jūs. Es arī esmu tikpat vecs kā jūs, lai cik tas arī būtu. Tā kā domraksti nav mana stiprā puse, nolēmu jums pats visu izstāstīt. Ko tad tā, Adu, tu gribi izstāstīt? Par mūžīgajām nepatikšanām vārda dēļ. Par to, kas tikai mums ar papagaili nebija jāiztur. Par savu neizdevušo aprīļa joku. Par grandiozo piedzīvojumu ar spoku vilcienu. Par to, kā mēs tēlojām piedzērušos. Par nepatikšanām ar mākslīgās kazādas cimdu. Par to, kā es iemācījos liekt uz galvas no tramplīna. Nu, kā tā sanāk, ka es vienmēr esmu vainīgs? Un par to, kā es no paša rīta ieraudzīju zirnekli. Kā es ķeru milzīgo karpu. Un arī par to, kāpēc mani devē par ugunspuiku. Par to, kā mēs ar lielo čūsku rēdinājām maizes plāti. Kā es mainīju savu kabatu snazi. Bet es, par to, kā es kāpju telpā satikos ar lauvu. Ja jūs tikai zinātu, kas man gadījās tramvajā. Tikai mieru, domas, ievērojiet kārtību, pa vienai. Tātad, tas notika tā. Kādu dienu, kad es jau biju izlasījis žurnālu Robinsons no viena gala līdz otram, nolēmu piedalīties konkursā, kas parasti ir beidzamajā lapusē. Glīti sarakstīju uz lapas visas atbildes uz konkursa jautājumiem un ieliku lapu aploksnē. Lai tā pastā nepazustu, nu, un arī tāpēc, ka man nebija pastmarkas, vārdu sakot, devos uz bērnu žurnālu redakciju iesniegt atbildes. Redakcijas priekšnelpā sēdēja kāds vīrietis. Labdien! Es vēlētos sastapt Robinsonu. Man viņam kaut kas jānodod. Te tāds Robinsons nestrādā. Viņš noteikti šeit strādā. Robinsonam jābūt bērnu žurnālu redakcijā. Es biju sašutis, bet vīrietis vienalga negribēja man ielaist. Es nosarku, kad saskaišos, es vienmēr sarkstu. Es vienkārši nezināju, ko lai vēl saku. Par laimi šajā brīdī gāja garām kāda skaista jauna dāma. Kolēģe, šis zēns katrā ziņā grib sastikt Robinsonu. Varbūt grāmatvedībā tāds strādā. Kolēģe tikai pasmaidīja un tūlīt aicināja mani sev līdzi. Skaidrs, ka šeit ir Robinsons. Viņa pamirkšķināja mani ar aci. Trešajā stāvā. Es tevi aizvedīšu. Biju ļoti priecīgs, un tā kā māmiņa man vienmēr bija mācījusi. Pieklājīgam zēnam vienmēr ir jāstādās priekšā nepazīstamām dāmām, Alfī. Esmu Alfons Trīcvaidziņš. Un mans vārds ir Cvēja. Dāma Cvēja. Svešas sievietes visas ir dāmas, Alfī. Dāma Cvēja gribēja doties augšu pa kāpnēm, bet es ieraudzīju liftu. Man labā gribējās braukt. Labi, brauksim ar liftu, un tu to vadīsi. Aizvēru durvis un nospied dažas pogas. Cēlāmies augšu. Daudz jaukāk nekā ar karuseli. Nekad vēl neesmu ar tādu braucis. To pateicis es aiz pārskatīšanās. Piespied vēl vienu pogu. Kaut kas notarkšķēja un lifts apstājās.
Dāma Cveja nobāla. Man arī kļuva bail, jo liftā bija ļoti tumšs. Ja nu mēs tagad krītam lejā? Dāma Cveja manī nemaz neklausīdamās spaidīja pogu pēc pogas, taču lifts nekustējās ne no vietas. Tad viņa gaužām noskumušā balsī sacīja. Veltīgi! Tagad mums te var iznākt krietni vien pasēdēt. Varbūt vajadzētu izsaukt ugunsdzēsējus ar kāpnēm, lai mums glābi. Galvenais, kaut mēs tagad nenokristu. Es labprāt pakāpelētu pa ugunsdzēsēju kāpnēm. No mūsu klases vēl nevienam tāda izdevība nav gadījusies. Vai jums kaut kas ēdams ir līdzi? Gadījumā, ja mums te ilgi jāsēd. Ak, tu mīļo stundi! Man taču ir svarīga apspriede. Vai nav nelaime? Šausmīga nelaime. Mūsu direktors taču ir tik precīzs. Mūsu skolas skolotāji arī ir tādi paši. Dāma Cveja sāk dauzīt pa sienu. Man taču ir jāiet uz apspriedi. Vai neviens mums nevar palīdzēt? Neuztraucieties. Man arī bija jānodod konkursa atbildes, bet ja mēs te dienas divas nosēžam, es nokavēšu termiņu, un tad godalgu man neredzēt kā savas ausis. Kādu brīdi valdīja klusums. Tā dāma Cveja sacīja. Pastāsti kaut ko, Alfon. Mēs pat labi esam kā Robinsoni uz salas, un laiks mums kaut kā ir jāpavada. Labi. Patiešām jūtos kā Robinsons savā būdā. Un tad es viņai sāku kaut ko stāstīt. Par to, kā man mūžīgi neveicas sava vārda dēļ. Pēc tam izstāstīju piedzīvojums ar papagaili. Tā kā viņai tas patika, izstāstīja vēl piedzīvojums ar čūsku un drumstalu maizi. Kā arī pastāstīju par aprīļa joku, nepatikšanām ar kabatsnazi un visu pārējo. Tad skaļi smiedamās dāma Cveja sauca. Mēs to izdarīsim, Alfon! Mēs to noteikti izdarīsim! Īsti nesapratu, ko tas nozīmēja, bet tā kā viņa nelikās mierā, man vēl nācās izstāstīt arī gadījumu, kā tēvoča emaljētā kamniņa pārvērtās par pankūku. Pēkšņi lifts noraustījās, kļuva gaišs un mēs traucāmies augšu. Kāpņu telpā jau gaidīja divi vīrieši, viens no viņiem izskatījās pēc skolotāja, bet otrs bija mazāk auguma ar acenēm ļoti bargu skatienu. Kolēģi Cveja, mēs taču jūs aicinājām ierasties tieši pulkstens divos. Viņš izvilka kabatas pulksteni un sarauktu pieri lūkojās tajā. Māsa direktors. Atvainojiet direktora kungs, bet pie visa vainīgs esmu es. Varu to pierādīt. Mēs tev nejautājām, manu zēni. Gaidi savu kārtu. Bet, kolēģi, tas taču ir Alfons Trīcvaidziņš. Un kas par to? Es jūs ļoti lūdzu. Un gluži vienkārši aizveda jauko dāmu Cveja līdzi. Tā nu es sēžu bērnu žurnālu redakcijā un aiz gara laika pierakstu visu, ko tikko stāstīju. Āgrāk no šeienes prom neiešu, kamēr neatgriezīsies dāma Cveja, un es nebūšu ticis vaļā no sava Robinsona konkursa darba. Ļoti jauki. Vispirms iesloga cilvēku liftā, tad liek visu izstāstīt, bet pat neiedomājas, ka vajadzētu kaut vai ar limonādi pacienāt. Ievads sērijas beigas. Paldies!